Doma baznīcas durvis ver orķestris Rīga, vasara ir tās karstākajā punktā. Arī orķestra mākslinieciskā vadītāja Valda Butāna izlolotā programma sākas vasarīgi viegli, taču turpinājums ir arvien intensīvāks, līdz pat eksplozīvajai Otorino Respighi svītai katedrāļu logi. Tas pats es arī šo skaņdarbu ne tikai ar Būtai orķestri šeit nospēlējis, bet arī pats ar Berlīnē spēlēju ar operas orķestru. Tas lielākais efekts un tā negaidītība un tas... Man liekas, tas emocionālais sprādziens tajā brīdī, kad skaņdarba beigās pievienojas ērģeles. Manuprāt, emocionāls lidojums, jā, jo katrs skaņdarbs mums šeit bija ar savu stāstu. Un orķestra skaņa ir, kā jau katram dirģentam, ir tomēr savu neatkārtojumu skaņa. Ir tiešām piesātināti, tembrāli izfrāzāta līdz pēdējam, un es domāju, ka skatītājiem patīkam. Ērģelēs ir ļoti daudz reģistru, kas ir pūšam instrumentu imitācijas. Ērģelēs ir gan obojus, gan fagoti, gan trompetes, klaironi un vispārējais. Tā kā Ērģeles arī ir viens liels pūšam instrumentu orķestris, bet ērģelēs ir vēl arī stīgas. Es domāju, ka tas ir labs komplekts. Pie programmas Bachs Respighira vēls trio Rubiķis Rīga Kalnciema atgriežas jau trešo reizi. Zelta vērta programma, saka Rubiķis, un orķestris kā viens vesels. Pienākot pie šī orķestra, jūt, ka tas ir orķestris kolektīvs, kas ir kā cimdiņš ar rociņu. Ja tur vienam zobs sāk, tad arī visiem pārējiem zobs sāk. Nu, tā ir tā sajūta. Ilva Everta Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.